Spēlējam agāri jau 5. epizodu. Jā. Es esmu tieši pie kreisās malas. Tieši. Ok, cik tev skūdīt? 12. Fui, 13. Simanijā. Vai kā tu viņu sauc? Otē rēdienu ballīti. Kā jau parasts. Ev, C, R, 6, es tevi ienīstu. Tā, Henry. Nu? Starp citu, ka es esmu kreisajās turī, tā kā... Tiek mēs... Augšējā? Es iešu uz augšējā. Ej. Cik tev skodzēs tagad ir? Nu, man apēd, tā kā man tikai 21. Viens tagad 10. Sīmāji... Kādu vajag? Kas tev apēda? Sīmāji... Nē, mani apēda. Mani apēda Facebook. Hello? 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 Okay. Henry, ja tu negribi nomirt, tiekamies apakšējā kreisajā, augšējā Augšējā kreisajā ir tik daudz lielē. What the hell? Kas ir? Jā, es sapratu, kas man, nu, kas ar mani notika. Es viņu apēdu vīrusā, tad es paliku lielāk un sadalījos tajā vīrusā. Mmm, brīkals. Man kaut kādi tagad 4, 5, 9 daļiņas. Tikko vienam mēģina iedot es, bet sapēdu to gabliņu. Henry, mani 47 skor. Šodien bija atbraucis Nūba, kas dzīvo blakus mani. Tu zini. Henry! Mani apēdzi, atstāju 3 mazi bumbiņas. Henry, zināja, ka tā māja, tam džekam, kas dzīvo blakus, jau gandrīz, jau pirmais stāvs ir pabeigts ārpusē. Nopietni. Kam tad? Nu, Patrikam. Tur, viņam ir... Pirmais stāvs? Nu, gandrīz, jo tur 7 bloku uz augšu jau. Airroki uzlikt. Nopietni. Tik labi jau viņam veicis tur. Un Henry? Es mēģinu vienu norīt. Kāpēc? Mēs, ka viņš visu mēģina... Nu, kā? Tu jau zini, kāpēc. Mēs tam vienādi. Mani 118 skor. Man 1261. 1261? Nē, nē, es teicu 2. Pāc atkal sā izšķīros. Lieciet laiku, subskraivojot, kā jau parasti. Nē. Atkal man es uzskrējis vīrusu. Beigs to darīt vienreiz. Neskanies tev vīrus. Oh my god, es pat nevaru tikt stūri apakšējā. Nē. Nē! Ak, dievs. Tu joko. Bet kā man pavētos. Henry. No? Tiek mēs apakšējā kreisajā, jo es cik ilgi tu var tur vilkties. Es domāju, ka mēs apakšējā kreisajā. Beigs ēst to stūlas barības, vienkārši dzenājies uz to te stūri, vienalga vai tas maziņš. Es varu ilgi sapt. Es daru? Henry, ja tu būtu redzējis, kā mēs aizgājām uz batu ar Patriku, ja? No. Mēs aizgājām peldēt un dzīgo redzējām. No. Zini, kas es tā Valdi un Patriku tajās nezālēs? No. Nu, viņa madrieca aizpūta vidū tajās zālēs. No. Un Patriks met... Patriks? Patriks? Spiedza kaut kur 5 minūtes. Un tad viņš vēl, kā mēs spēlējāmies ar bumbu ūdenī, viņš pameta man, atstās pret galvu man un ielidoja tajā pašā vietā, kur bija Madrids. Viņam tā neveicās šodien. Es jau ceļā uz stūru esmu 100 akal barības dabūjis. O, to cik man daudz skore. Laimīgais. Man 436. Davai nāc uz to stūri, zin, ka tu esi resnes, bet tu neesi tik resnes. Un es jau esmu stūrē.
Augšējā? Jā. Augšējā. Pasūt klāni. Labi, es esmu augšējo. Sudīkā beidzās šitā dzelsvīra daļas. Jā. Bācu, kad varbūt uz trešo daļu. Ā, nē, nav. Pareizi. Kas? Es man tā liekas, ka man tā liekas, ka kaut kādā piekto vietu metiņu, es varēju uzšaukt vīrus, bet vajadzēja. Bet tu neizdarīji. Bet es varētu izdarīt. Es zinu. Man viens ķeris tas. Eiku, čau! Čau, apēd viņu. Apēd šito. Es nevaru. O, jā. Viņš ir tāds. Kāpēc es nevaru izšķirties? Jā, nav jēga izšķirties. Nav jēga. Henrij, nāc. Ejam šajien, Henrij. Uz apakšu. Pagaidz apēdīšu vienu tad maziņu tādu. Bari! Nevajag. Re, kur viņš izdev ēdienu. Viņš dev ēst. Viņš tev ķer. Henrij, nāc! Henrij, šeit! Henrij, zinu slēptuvi, nāc! Re, kur? Vai rei, kur tu gribi? Bēdz! Tu nav iespējas aizbēgt. Viņa bāc! Kas ir? Es no vīrusā bāc. Smilvens, viņa grib uzast uz vīrus. Gudri. Tā. O, jā. Bum! Ko? Nē, nu spēdējais idiots. Henrij, kāpēc tu izšķīries? Tāpēc, ka tu biji viens, kas atrojies. Henrij. Bāc, bet tā ģamuk no tā zaļā sonīša biksītēs. Tu esi dumits. Sorry. Henrij, bēdz uz labu. Bēdz. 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 Da. Kas ir? Ej. Ko ej? Nēd mani. Ir beidzot karštais vēl. Oh yeah. Nopietni. Nopietni. Get in my belly. Paši, tas no manis, ne? Jā. O, Henrij. No. Kur tu esi? Ah. Iedzinu. Ej, ko tu dari? Kur? Tu man ēd. Tu man ēd. O, šito sārtano. O, okei. Uhoho. Jo, es tos divus apēstu. Oho. Es labāk palikšu aiz tevis, jo tas lielāks. Neuztraucas, ne, es tev redzu. Kas ir? Tur kas nav? Es tev redzu vienu lielāku. Vienu? Uz vīrusu neieteiktu skriet. Okei. Okay. Zini, ko es pārēstu daru? Ja piemēram kāds milgenis mani ķer un es atrodu vīrusu, es apgriežos otrādāk, un es viņu mēģinu, viņš, vai nekaujas, ja viņš izšauta pusīt, viņš uzkriet uz tā vīrusu, un es viņu apvēstu, vai neko viņa pusi. Kas vēl to, ko astrāņu? Ej, viņš uzgāja, tas, kas tev apēd, tika uzgājas vīrusu. Jā, izdara to, yes! Viņš apēda viņu. To te, kas mums tika apēda. Viņš sauca... O, viņš tagad treš... Ro, dogi! Viņš tre... Henrij, kur tu esi? No. Kur es? Es tepat esmu. Ejam turpat. Tiekamies. O, vīlēk! Vīlēk! Tas tas vīlēks tik sīks ir. Viņš galvēs sadalījies visādās. Šitā dēļ liela iestekļot, ka pilnzīkam. Kur tu esi? Es tu viens sīkais ir sadalījis vairākās daļiņās, mazākās daļiņās. Laimīgais, tu viņus var apēst, ja? Kūdīgā. Nē, lambadžak. Džakūzi. Vai viņi tiks palik milzīgs. Mīīī. Nu, beidzi var ķert! Man jau tā ir problēmas ar vienu resnu. Es nav tu. Iki. Čau visiem, būs jābeidz video, diemžēl. Sorry, čau. Jā.